Re! Viss ēters ir te! Publiskos pasākumos turpmāk būs aizliegts izmantot militāru agresiju slavinošus simbolus. Turklāt nebūs ļauts rīkot pasākumus tuvāk par 200 metriem pie jebkura Latvijas teritorijā esoša padomju armijas vai tās karavīru uzvaru un piemiņu slavinošu pieminekļi. Šādus likumu grozījumus Saeima šodien pieņēma galīgajā lasījumā, lai nepieļautu tā dēvētās uzvaras dienas svinības. Turpina Madara Līcīte. Turpmāk pasākumos būs aizliegts popularizēt un slavināt nacistiskā un komunistiskā režīma ideoloģijas saturošos notikumus, tai skaitā ideoloģiju pārstāvošu personu dzimšanas dienas, kauju un uzvaru atceres dienas, neatkarīgu valstu okupāciju slavināšanas dienas, tai skaitā 9. maija pasākumu rīkošana. Šis priekšlikums aizliedz 9. maija kā uzvaras dienu atzīmēt, svinēt, pulcēties vai kā savādāk visā Latvijas teritorijā. Ar likuma grozījumiem turpmāk tiek arī aizliegts rīkot publiskus pasākumus tuvāk par 200 metriem no jebkura padomju armijas vai tās karavīru uzvaru un piemiņu slavinošu pieminekļa. Debatēs pret grozījumiem iestājās vien atsevišķi Saskaņas deputāti. Liels skaits cilvēku, kas šajā vai tajā veidā atzīmē 9. maju, dara praktiski neiespējamo to pārtraukt ar esošiem kārtības sargu spēkiem. Tas nozīmē, ka lai aizturēt cilvēkus, kas gribēja šā vai tā atzīmēt 9. maju, nāksies papildināt policiju ar zemes sargu spēkiem, ar armiju. Kā tas praktiski tiks īstenots? Es domāju, ka policija tur numeris tur 200 metru attālumu, tur sanāk tur kaut kādu mītiņu vairs tur, un pēc tam katrs individuāli aizies un noliks ziedus. Kas mainīsies? Vairums parlamentārieši uzsvēra, ka pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā situācija ir mainījusies un nevaram izturēties ar tādu pašu toleranci pret 9. maija pasākumiem kā iepriekš. Mums ir kaut kur jānovelk šīs robežas, un šī robeža ir ļoti skaidra. Vai nu jūs esat kopā ar Latviju, vai arī jūs esat pret Latviju. Par noteikto pasākumu rīkošanas un norises kārtības pārkāpšanu varēs piemērot brīdinājumu vai naudas sodu fiziskajām personām līdz 400 eiro, bet juridiskajām personām līdz 3200 eiro. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.